Pedagoģu arodbiedrības saimas deputātiem pieprasīs likumā nostiprināt politisko atbildību, kas iestātos gadījumos, kad politiķi un amatpersonas nepildītu likumā rakstīto. Jau vēstīts, ka arodbiedrība ir atsākusi streika procedūru un ir neapmierināta ar valdības dotajiem, bet aizvien neizpildītajiem solījumiem, kā arī spēkā esošo normatīvo aktu nepildīšanu par pedagoģu algām un finansējumu zinātnē. Kā izpaustos politiskā atbildība un vai streiku vēl ir iespējams novērst? Stāsta Vita Anstrete. Uz sarunu izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrība šodien bija aicinājusi ļoti daudzus. Sarunas tēma – aprīļa beigās plānotās protesta akcijas, kā arī trīs dienu pedagogu streiks un vēl politiskās atbildības noteikšana gadījumos, kad politiķi nepilda spēkā esošos tiesību aktus. Arodbiedrība plāno vērsties parlamentā, lai ar likumu noteiktu politisko atbildību par likumu un noteikumu nepildīšanu. Lūkosim. Kurā likumā varētu veikt grozījumus, lai palielinātu politiķu atbildību, ja netiek ievēroti spēkā esoši normatīvie akti. Neizslēdzot, ka viens no atbildības variantiem varētu būt, kad ir jāatkāpjas no amata. Ja tu esi amatā un nevari noteiktu periodu izpildīt spēkā esošu likumu, valdības lēmumu, tad politiķiem arī būtu jāuzņemās atbildību. Inga Vanaga skaitījusi, pēdējo 30 gadu laikā skolotāju arodbiedrība rīkojusi gandrīz 30 protesta akcijas, kas saistītas ar likumu neizpildi pedagogu algām un darba algu paaugstināšanas grafiku. Izglītības un zinātnes ministrijā atbild, ka soli pa solim betējot uz priekšu. Teikt viennozīmīgi, kad netiek pildīti. Nevar teikt, jā, ir lietas, kas attiecās uz grafiku, tādā veidā, kā bija šie vienošanās precīzi, ir grafiks, šobrīd nav, bet tas tiek risināts, tad ir tehniskās nianses, kas tiek darīts, lai to atrisinātu. Cik drīz viņš būs? Kā minēju, tuvākajā laikā, tad tādā vai savādākā veidā viņš būs, un tas, pie kā mēs paliekam, ka tātad šis te pirmais pedagogu solis 8.50 par stundu no 1. septembra. Diskusijā šodien izteikt savu viedokli un priekšlikumus tika aicināti arī valsts un nevalstiskā sektora pārstāvji. Un viena no atziņām – Latvijā kopumā situācija ar politiskās atbildības uzņemšanos un tās pieprasīšanu nav visai laba, norāda sabiedrības par atklātību Dēlna pētnieks. Protams, ka pirmkārt jau ir jautājums par politisku atbildību un tātad saimas pārvaldību par izpildvaru, tad arī jautājums par to, vai kāda taisnība var meklēt satversmes tiesā. Ir bijuši jau daži gadījumi, kad līdzīgi jautājumi tiek skatīti. Tas nav tikai izglītības nozares jautājums, tas nav tikai zinātnieku jautājums. Ir svarīgi novērstēt, ka šis jautājums par normatīvu aktu izpildi un atbildības prasīšanu politiķiem. No skolotāju protesta gājienu un streika aprīļa beigās izglītības darbinieku arodbiedrība pagaidām neatsakās. Gājiens notikšot neatkarīgi no tā, vai streika prasības izpildīs, bet pats streiks varētu arī nenotikt, ja politiķi tomēr izpildītu arodbiedrības prasības. Vita Anstrete, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.